кормой. Большой правый подъем. Kurā brīdī, kāpēc un kādēļ tad. Tad arī mēs esam nonākuši šitā, tā. Lūkojoties dienā par plecas redz sakot. Vēl arī strūvēties, jo projām rūs brauc visiem pa priekšu. Un tik pat joprojām uz Līdurs aventūrās Bārsvānāks. Un Ābras Mareks. Pietu minūtes sadalīs šīm brauciem pirmās trīs vietas. Жарим сегодняшний уловчик. И вот они. Две нога на нога. Две нога на нога. Это наш сегодняшний. Пока уснет, а именно